Hans Kristians Andersens Šķiltavas. Kāds kareivis brašs soļoja pa lielceļu. Viens, divi, viens, divi. Plecos viņam karājās soma un pie sāniem zobens, jo viņš nāca mājās no kara. Ceļā viņš satika vecu raganu. Tā nu gan izskatījās pavisam neglīta, ar tādu lielu atkāršos apakšlūpu. Labdien, kareivi, viņa sveicināja. Kas tev par skaistu zobenu un kāda liela soma? Tu izskaties taisni tāds, kādam jābūt īstam karavīram. Tāpēc tevi tagad gaida laime. Tu iedzīvosies lielā, lielā bagātībā. Paldies tev, vecā ragana, kareivs atbildēja. Vai tu redzi to lielo koku? Ragana vaicāja un norādīja uz vītolu turpat netālu ceļa malā. Tam vidus ir pilnīgi tukšs. Uzkāp koka galotni, tu tur ir caurums un laidies pa to taisni lejā. Es tev apsiešu vīrebi ap vidu, lai varu tev atkal izvilkt ārā, kad tu mani saugs. Kas man tur būs jādara? Kareivs jautāja. Jāpievāc nauda, ragana atbildēja. Kad nolaidīsies lejā, tad redzēs platu gaiteni. Tur ir pavisam gaišs, jo deg simtiem lampu. Tu ieraudzīsi trīs durvis. Tās visas var atvērt, jo atslēgas ir slēdzenēs. Pirmajā istabā uz grīdas būs liels širs un uz tā sēdēs suns, kam tik lielas acis kā apakštasītes, bet esi bez raižu. Es tev iedošu savu zilrūtai no priekšautu, tu to paklāji uz grīdas, un tad paķer suni, nosēdini uz priekšauta, attaisi šķirstu un ņem naudu, cik gribi. Šai šķirstā ir tikai vara nauda, ja tu labā gribi sudrabu, tad tev jāiet otrā istabā. Tur sēž suns, kam acis kā bļodas. Tikai nelieciet neko zins. Nosēdini viņus priekšaut un grab naudu pēc patiks. Bet varbūt tu grib zeltu. To tu arī var dabūt, cik vien spēj panest. Tikai tad tev jāieiet trešajā istabā. Bet tam sunim, kas sēž uz zelta šķirsta, ir racis kā dzirnu akmeņi. Tas tik suns, ko vērts, ka es tev saku. Taču tev nav ko bīties. Uzsēdini viņu uz man priekšaut, un tad viņš tev neko nedarīs, un ņem no šķirsta zeltu, cik vien tev patīk. Nē, tas nebūs slikti, kareivs noteica. Bet kas man būs tev jādod pretī, vecā ragana? Tu taču gribēsi dabūt savu daļu dalderu. Nē, ragana atbildēja. Es negribu neplik vērdiņu. Tev tikai jāuznes man tās vecās šķiltavas, kuras mana vecmāmuļa aizmirs, kad pēdējo reizi bija tur lejā. Tad sien man virve apkārt, kareivs skubināja. Tā, virves apsēju, ragans acīja, un te ir mans zilrūtainais priekšauts. Tad kareivs uzkāpa kokā, nošļūts pa caurumu lejā, un kā jau ragana bija teikusi, nonāca platā gaitenī, kur dega simtiem lampu. Viņš atdarīja pirmās durvis. Brr! Tur sēdēja suns ar tik lielām acīm kā apakštasītes un skatījās uz viņu. Tu esi lāgzēlis, kareivs teica. Uzlika viņu uz raganas priekšauta, piebēra pilnas kabatas ar vara naudu, tad uzsēdināja suni atkal uz šķirsta un iegāja otrā istabā. Sasodīts. Tur sēdēja suns ar tik lielām acīm kā bļodas. Neblēns, tā uz mani, ka neizmeži acis, kareivs viņam sacīja. Viņš nosēdināja suni uz raganas priekšauta, bet ieraudzīja sudraba naudu, izbēra visu varu uz grīdas un piepildīja kabatas un soma ar spožo sudrabu. Tad viņš iegāja trešajā istabā. Tas bija kaut kas traks. Šim sunim bija acis kā dzirnu akmeņi, turklāt tās griezās riņķī. Labvakar! Kareivs viņu uzrunāja un pielika roku pie cepures, jo tādu suni nekur vēl nebija redzējis. Bet pēc tam viņš nolēma, ka pietiek goda parādīšanas, nosēdināja suni uz priekšauta un attaisīja šķirstu. Manu dieniņ, kas te bija zelta! Par to varētu nopirkt visu galvaspilsētu, visus cukura vīriņus un alvas zaldātiņus, visas pātedziņas un šūpuļu dzirdziņus, cik vien to ir pasaulē, tik daudz naudas te bija. Kareivis izbēra visu sudrabu, ko bija pievācis, un piebāza kabatas, somu, cepuri un zābakus tik pilnus ar zelta gabaliem, ka tikko jaudāja pakustēties. Tagad viņam naudas bija gana. Viņš uzlika suni uz šķirsta, aizcirta durvis un sauca uz augšu. Ej, vecā ragana, velc tu mani ārā! Bet vai tu tās šķiltavas paņēmi? Ragana jautāja. Kad tev piķis? Tās es biju pavisam piemirs. Kareivs atsaucās.
Viņš iegāja atpakaļ un paņēma šķiltavus. Tad ragana izvilka viņu no koka, viņš atkal atradās uz lielceļa un kabatas, soma, cepuri un zāba, ka viņam bija pilni ar zeltu. Ko tu vecā darīsi ar šķiltavām? Kareivs prasīja raganai. Kas tev par daļu? Ragana atcirta. Tev ir nauda, dod man šķiltavas, dod šķiltavas! Nu, nesāc nospūsties, man tas nepatīk, kareivs brīdināja. Vai nu pasak tūliņ, ko ar tām darīsi, vai es izvilkšu zobenu un nocirtīšu tev galvu? Nē, nē, es neteikšu, ragana atbildēja. Tad zaldāts izvilka zobenu un nocirta raganai galvu. Naudu viņš iesēja raganas priekšautā, uzmeta pauniņu uz pleca, iebāza šķiltavas kabatā un devās taisnā ceļā uz pilsētu. Tā bija skaista pilsēta. Kareivis uzmeklēja lepnāko viesnīcu, pieprasīja labākās istabas un gardākos ēdienus, jo nu viņš bija bagāts. Viņam taču piederēja tik bezgala daudz naudas. Sulainis, spudrinātams viņa apavus, gan brīnījās, kā tik bagātam vīram tādi noplīsuši zābaki. Nu jā, viņš jau nebija paspējis jaunus nopirkt. Otrā dienā, tad gan viņš sapirkās labos apavus un drēbes, tagad viņš izskatījās kā smalks kungs un visi steidzās viņam stāstīt, kas šai pilsētā skatāms. Protams, viņam pastāstīja arī, ka šeit valda ķēniņš, kam ir ļoti skaista meita. Un kur šo princesi var dabūt redzēt? Kareivs apjautājās. Nu, viņu nemaz nevar dabūt redzēt, visi kā vienā mutē atbildēja. Princese dzīvo vara pilī, tai apkārt biezi mūri ar daudziem torņiem, kuros sež sārgi. Princese drīkst apmeklēt tikai viņas vecāki, jo ir pareģots, ka viņa iziešot par sievu pie vienkārša karēvja, un to ķēniņš negrib pieļaut. Šo princesi man gan gribētos redzēt, karēvs nodomāja, bet nebija jau ko cerēt, ka varēs ietikt pilī. Karēvs dzīvoja vienos priekos, gāja uz teātri. Pastaigājās pa pils dārzu un deva nabagiem daudz naudas. Tas bija labi darīts. Bet viņš jau nu gan zināja, kā cilvēkiem ap sirdi, kad kabatā nav ne graša. Tagad viņš bija bagāts. Viņam bija dārgas drēbes un daudz draugu, kuri diendienā daudzināja, ka otra tik cildena un devīga vīra ne ar uguni nesameklēšot, un tas karēvim patika. Bet Tad pienāca diena, kad visa nauda bija izdota un tikai divi graši vēl mētājās kabatā. Nu vajadzēja pamest graznās telpas, pārcelties uz jumtistabiņu, pašam spodrināt zābakus un lāpīt zeķis. Neviens no agrākajiem draugiem viņu neapmeklēja, jo kam tad nu gribas tik augstu kāpt? Kādu vakaru viņš bēdīgs sēdēja tumsā, jo sveci nevarēja dabūt bez naudas, Un tad viņam iekrita prātā, ka no dobumainā koka iznestējās šķiltavās bija gabaliņš degļa. Viņš paņēma šķiltavas un līdz, ko uzšķīla uguni un dzirceles izsprāga, tā durvis atvērās un tanī stāvēja suns. Suns, kam bija acis kā apakštasītis. Un šis suns jautāja. Ko mans kungs pavēlēs? Tā kad tevi divi deviņi? Kareivs nopriecājās. Tās gan ir lielisks šķiltavas. Nu es varu viegli dabūt visu, ko vēlos. Pagādā man drusku naudas, viņš sacīja sunim. Žiks, tas bija prom, žiks, atpakaļ, un zobos turēja smagu maku ar naudu. Nu, kareivis zināja, cik varenas šķiltavas viņam ir. Ja viņš šķīla vienreiz, ieradās suns ar vara naudu. Divreiz nāca tas, kuram bija sudraba nauda, ja trīsreiz tas, kam bija zelts. Kareivis atkal pārvācās uz iepriekšējām graznajām telpām, Iegādājās jaunas, skaistas drēbes, draugi viņu pazina un nevarēja vien beigt viņu cildināt. Bet reiz viņš klusībā domāja. Žēl gan, ka nevar dabūt redzēt skaisto princesi. Visi daudzina viņas skaistumu, bet kas tur par labumu, ja viņai mūžīgi jāsēž vara pilī aiz biezajiem mūriem? Vai patiešām nebūtu iespējams kādreiz viņu ieraudzīt? Kur ir mans šķiltavs? Un viņš šķiltās un žiks, atskrēja pirmais suns. Ir jau gan vēla nakts, kareivis sacīja, bet man ļoti gribētos uz brīdi redzēt skaisto princesi. Tūliņ suns metās ārā pa durvīm, un kareivis vēl nepaguva atapties, kad suns jau atgriezās ar princesi. Viņa aizmigusi gulēja sunim uz muguras un izskatījās tik skaista, ka ik viens teiktu jā. Jā, tā ir īsta princese. Viņa aizmigusi gulēja sunim uz muguras un izskatījās tik skaista, ka ik viens teiktu jā. Jā. Tā ir īsta
princese. Karējs nevarēja nociesties, viņam vajadzēja princesi noskūpstīt, jo viņš bija drosmīgs un pārgalvīgs, un kādi jau karēji vienmēr būt. Suns ar skaisto princesi aizskrēja atpakaļ, bet otrā rītā pie kafijas galda princesi pastāstīja, ka redzējusi naktī ērmīgu sapni par suni un karēvi. Suns viņu kaut kur nesis un karējus viņu noskūpstījis. Tā tik vēl trūka! Ķēniņiem noteica un lika vecai galma dāmai nākamo nakti princesi uzmanīt, lai zinātu, vai viņa tikai sapņo vai tur noteikti kas cits. Bet karēvim arī nākamo nakti ļoti gribējās redzēt skaisto princesi. Suns atkal ieradās, paņēma princesi uz muguras un aizdrāzās kā vējš. Vecā galma dāma Aši uzvilka garu zābaks un metās tikpat naski pakaļ. Kad suns ieskrēja lielā namā, viņa nodomāja, nu es zinu, kur tas ir, un uzvilka ar krītu lielu krustu uz durvīm. Tad viņa atgriezās mājās un likās gulēt. Arī suns bija drīz klāt ar princesi. Kad suns ieraudzīja uzvilktu krustu uz karēvi nama durvīm, viņš arī paņēma krītu un savilka krustus uz visām namdurvīm pilsētā, un tas bija ļoti gudri darīts. Tagad neviens nevarētu atrast īstās durvis, jo uz visām bija krusti. Agri no rīta ķēniņš, ķēniņien, vecā galma dāma un pārējie galvinieki gāja skatīties, kur princese nakti bijusi. Te ir tā vieta! Ķēniņš iesaucās ieraudzījis pirmās durvis ar krustu. Nē, šeit mīļais vīrs! Ķēniņiem sacīja, ieraudzījis krustu uz citām durvīm. Bet te arī ir krusts, un te arī, sauc pārēja, jo kur vien viņi skatījās, visur uz nama durvīm bija krusti, un tad visi saprata. Nav vērts vairāk meklēt. Taču ķēniņiene bija gudra sieva. Viņa prata arī ko citu, ne tikai karietē sēdēt. Viņa paņēma zelta šķēres, sagrieza gabaliņos zīda drēbi un uz šo glītu maisiņu, kurā iebēra pašus smalkākos miežu putrējumus. Maisiņu uzsēja princesei uz muguras. Kad tas bija padarīts, ķēniņiene izgrieza maisiņam caurumiņu, lai putrējumi birtu ārā un nobārstītu ceļu, pa kuru princesi nesīs. Nakti suns ieradās, paņēma princesi uz muguras un aiznes pie karēļa. Karējus bija princesi no sirds iemīlējis un būtu nezin, ko devis, lai tikai dabūtu viņu par sievu. Suns nepamanīja, ka no pils līdz pat karēju mājoklim viss ceļš bija nobārstīts ar putrājumiem. No rīta ķēniņš ar ķēniņieni atklāja, kur viņu meita nakti bijusi, lika paņemt karēvi un iemest cietumā. Vai, cik tur, kur viņš sēdēja, bija tumšs un garlaicīgs. Turklāt viņam vēl pateica, No rīta tevi pakārs! Un tas nebija patīkam, jo kā par spīti, šķiltavas viņš bija aizmirsis mājās. Nākamajā rītā viņš savu loga restēm ieraudzīja cilvēkus bariem plūstam pilsētā, lai noskatītos, kā viņu pakārs. Viņš dzirdēja bungas rībam un redzēja karējus maršējam. Ļaudis teciņiem metās ārā no namiem, bet visnaskākais bija kāds kurpnieka māceklis ar ādas skoteli un koka tupelēm kājās. Viņš tā rikšoja, ka vien tupeli novēlās un atstās pret logais, kura karējus sēdēja, blendzdams caur restēm. Ei, tu, kurpnieku puika, karējus uzsauc, tev nav kur steigties, nekas taču nenotiks, pirms es nebūšu ieradies. Bet, ja tu aizšausies līdz manām mājām un apnesīsi man šķiltavas, dabūsi četrus dalderus, tikai ņem kājas pār pleciem. Kurpnieku māceklis labprāt gribēja nopelnīt četrus dalderus. Viņš aizdrāzās zibens ātrumā, atnesa karējiem šķiltavas un pagaidiet. Nu, jūs dzirdēsiet kaut ko pavisam labu. Pilsētas vārtu priekšā bija uzceltas lielas karātavas. Visapkārt stāvēja karaspēks un milzums ļaužu. Ķēniņš un ķēniņiene sēdēja uz troņa taisni pretī tiesnešiem un valsts padomniekiem. Karējs jau stāvēja uz kāpņu augšējā šķērša, bet, kad viņam gribēja likt cilpu kaklā, viņš sacīja. Ķēni, ir tāda pareža, ka nabaga grēciniekam izpilda viņa pēdējo vēlēšanos, pirms viņš saņem savu sodu. Es labprāt izsmēķētu kādu pīpi tabakas, tā taču būs pēdējā pīpa, ko šai pasaulē smēķēšu. Pēdējo lūgumu noraidīt neklājas. Tāpēc ķēniņam gribot negribot bija jādod piekrišana. Karējs izvilka šķiltavas, šķīla vienreiz, šķīla divreiz, šķīla trīsreiz, un visi trīs suņi bija klāt.
tas, kam acis kā apakštasītes, tas, kam acis kā bļodes, un tas, kam acis kā dzirnu akmeņi. Glābiet mani no likstes, lai mani nepakar, kareivis sauca, un suņi metās virsū tiesnešiem un padomniekiem. Grāba vienu aiz kājas, otru aiz kakla un uzsvieda tik augstu gaisā, ka zemē krizdami viņi izputēja kā pelni. Mani, nē, es negribu, ķēniņiem sauca. Bet pats lielākais suns paķēra viņu un paķēra arī ķēniņu un uzsvieda gaisā tāpat kā pārējos. Tad karaspēks pārbijās un visi ļaudis sauca. Kareivi, kareivi, topi par mūsu ķēniņu un preci skaisto princesi. Kareivi iesēdināja ķēniņa karietē un visi trīs suņi skrējtāja pa priekšu un rēja. Puikas sabāza pirkstus mutē un svilpa, bet karaspēks salutēja. Princese beidzot varēja nākt ārā no vara pils un kļuva par ķēniņieni. Tas viņai gluži labi patika. Kāzas! Kāzas svinēja 8 dienas. Visi trīs suņi sēdēja pie kāzu galda un grozīja lielās acis.